operācija Melnie komentāri. Bet tagad neliela izmeklēšana. Vai paši komentāru rakstītāji ir gatavi par saviem vārdiem uzņemties atbildību? Un kādu? Un proti, lai arī lielākā daļa no komentētājiem par Indru Salcēviču ir anonīmi, jeb ar kādiem sadomātiem sagvārdiem, tomēr atrodam arī dažus, kuri ir identificējami. Un mēģināsim viņus uzmeklēt. Un piemēram, šāds komentārs Facebookā pie TVNet LV raksta. Ko tā sučka tur īsti reklamē? Sevi? Sučka, suka. Tulkojumā no krievu valodas kuce, jeb sieviešu dzimuma suns. Rakstītājs ar profilu Aldis Riduzis Kacanovs. Pēc apraksta profilā uzņēmējs. Strādā firmā Zāģis 8, kā arī jumti un mājas, dzīvo Rīgā un sevi sauc par biznesa guru. Uzmeklējam, braucam ciemos klātienē pie Alda un rādām komentāru par piedodiet sučku. Es nezinu, tāpēc es vēlos noskaidrot. Tas ir jūsu rakstītājs? Jo tas ir Aldis Riduzis Kacanovs. Tas ir jūsu vārds. Ir pierādījums, ka tas ir mans. Nē, es nezinu. Es jums vienkārši prāstu. Tad jānoskaidrot. Jā, nu, tāpēc es vēlos noskaidrot. Vai jūs atceraties, ka jūs kaut ko tādu esat? Es personu neesmu. Jā, tu ir kā arī ir bilde ar jūsu. Bildes ir, var nokačāt jebko. Jā. Tā vispār nav problēma. Un uzkomentēt uz labs un pateikt, kas tas bija. Tad jūs sakat, ka jūs tas nebijāt. Nē. Un kā tas tā varētu būt sanācis? Nu kā, viņa profilus ik pa laikam kāds uzlaužot, un tad droši vien saraksta. Bet es neesmu vienīgais, tu pils ir, kas lauž profilus uztais un speciāli. Jā, a jums šobrīd ir Facebook profils? Šobrīd ir. Jā, un kāds ir jums Facebook profils? Jo es... Tāds pats. Bet šo rakstījis viņš nesot, un neko tādu arī nerakstītu. Loģiski. Neko te es izskatos pēc maz bērna. Nē, es vienkārši tā. Maz bērns saprot to, ka tas nav loģiski. Es zāģēju masību ar savu iekārtu. Visam cits cipari. Nu, grandios cipari, tašs labs nemaz. Nav dzīvē redzējis tāds? Neteču. 450 dienas. Un tad jums nav laika nemaz tāds komentārs rakstīt, vai ne? Ja man būtu, tu priekš kam? Liet, tu 40 gadu, kas tiešām pēc video. Tātad Aldis neko rakstījis nesot. Profilu uzlauza. Nu labi, skatāmies vēl vienu. Profils Riepu Austris. Komentārs Facebookā pie TVNet raksta par Indru Salcēviču. Nē, nu es jau neko, bet Indra arī nav nekāds zelts. Ir p***as, arī labākas. Riepu Austris. Un Austrim ir vēl otrs profils – Austris Jansons, strādājot uzņēmumā Binance, kas varētu nozīmēt, ka darbojas ar kriptovalūtu, kā arī strādā Austra Riepu centrā. Un zvanām viņam. Un sākumā parunājam par riepām, bet tad… Vai jūs pazīstat tādu Indru Salcēviču, tādu stilisti? Kā? Vēlreiz kāds ir vārds? Indru Salcēviču. Ir, bet īsti laikam nu, tā personīgi nē. Bet kurš tad rakstīs to? Noteikti, nē. Jo tur... Tas nav manis darīt. Kurš tad? Jums jau ir tas profils Riepu Austris? Jā, man nav vienīgiem viņam, ne pie viņa pieeja. A, jums ir vairākiem cilvēkiem pieeja? Jā. Un kurš rakstīs? Nu, nē, nu tad, kad dzērumā ir vai ko, tad, ja tusiņš kaut kāds telefonu, ja kurš var paņemt. Nu, lai es tādu smuļķību taču nerakstītu. Jūs varbūt varat atsūtīt saiti, un es varētu izdzēst savu komentāru. Un lūk, Austris neko tādu rakstījis nav. Starp citu, šis ir komentārs, par kuru Indra Salcēviča gatavojas arī tiesāties, jo saskata ne tikai viņas aizvainošanu, bet arī apmelošanu. Nu, tiešām nepatiesi apgalvojums, viņš ir izteikts publiski, nu, viņam būtu jāatsauc šis. Viņam būtu publiski jāatsauc, ka šāds fakts nav noticis, ka viņš to ir izdomājis. Un viss. Un ja tas nonāk līdz tiesai, tad Austrim gan būs jāpameklē nopietnāk, kurš no viņa profila šo īsti ir rakstījis, ja ne viņš pats. Un vēl viens komentārs, kur rupjību īsti nav, bet kas Indru Salcēviču aizskāris un aizvainojis. Un komentārs Facebookā no Ingūnas Bedikeres, kurā norādīts, ka viņa ir īpašniece uzņēmumā Baskāju taka dizaina parks Tīnūžos. Un par Indru Salcēviču komentārs. Jo, Haidī, pašai pilnībai notikusi nepilnība. Jāmaina orientācija, tad varēs dzīvot kopā ar līdzvērtīgi domājošām. Salcēviča, sports nav izklaide, bet disciplīna un raksturs. Slinkums, vājums. Indra Salcēviča šajā saskata ņirgāšanos. Tātad Ingūna ir diezgan zinoša par manām sportiskajām aktivitātēm.
bet varbūt Ingūna to nemaz nav rakstījusi. Un braucam ciemos uz Baskāju taku. Nē, nu pagādāms neko nav rakstījusi. Šis nav jūsu komentārs. Jo viņš ir vienkārši tāds interesanti satura, un šī ir jūsu bildu vārds uzvārds, vai ne? Jūsu profils. Nu, mans ir, jā, bet nu, profilu principā tagad es nevedu vairāk cilvēku. Un varbūt kāds cits jūsu vārdā, varbūt jūs iespējams rakstīt? Es varu pajautāt, vai kāds nojauš, kurš varētu būt rakstījis. Ja mums šeit kaut kur uz vietas kāds cilvēks varētu būt? Kāds cits jūsu vārdā ir iespējams to ir rakstījis? Vienkārši es pats jūs to vairāk cilvēku. Vairāk cilvēku, jā, jo man nav īsti laika tam visam, un tad ir es deliģējis un zinu, kas varētu būt. Tā tad viņa rakstījusi to nav, bet kāds cits. Un pašu komentāru atbalsta? Nē, nu, protams, vispār neatbalsta. Nu, tomēr tas tā ir mana reputācija, ja es laižu no savu profilu, un tad vispār vai varētu rakstīt no savu profilu. Jā, tad kāds cits. Šķiramies, esam atceļā, bet pēc kādām 15 minūtēm saņemam no viņas zvanu ar brīdinājumu, lai netaisām te intrigas. Ja jūs mēģināt iespaidot Latvijas iedzīvotājus, tad es iziešu pasaules līmeni, tos jūs neiespaidosiet. Un ticēt man, Dievs no mazais bērns, lai jums veicās. Un vēl pēc brīža arī šādu vatsapziņu adresētu Indrai Salcevičai. Ir milzīgs prieks, ka Indra Salceviča sākusi sportot, veselīgi ēst un piedomāt par to. Aicina kļūt par sabiedrības iedvesmotāju, iekustinātāju. Ķermenis ir dvēseles templis un templis sargā dvēseli. Nav ļaunuma bez labuma. Laulības krīzes veicinājušas pārvērtības. Aicinām Indru Salceviču kļūt par Baskāju takas iedvesmas zvaigzni, sportojot zem klajām debesīm. Ziņa no Ingūnas Bedikers. It kā, bet varbūt tomēr no tās otras, kas rakstīja to komentāru. Nu, Einu tagad sazina, bet lūk, neviens neko nav rakstījis. Pat jau profilā stāv viņa vārds un uzvārds. Un no kā lai prasa atbildību, kā pierādīt –